Čau, čau, skatītāji! Šeit kopā ar tevi šodien ir Olga. Un Aivars. Čau, Dārta! Čau, Oļeg! Oļegs, Dārta, Dārta, Oļegs. Svētdienas vakars un mēs iksnēdziesmu! Čau! Jā. Daiga, vai ne? Jā. Jā. Andris, vai ne? Jā. Bija tāda lieta, jā. Jo, šitais ir ēdījums siksnējam dziesmu, nevis pakaļas. Man sauc Reinis. Un ar jums kopā ir Gātis. Kuras dziesmas tu vēlies? Varu pasūtīt, kamēr mēs vēl neesam sākuši. Latviešu. Ko? Krievu? Siksnē kopā ar mums. Tas bija Fugees un dziesma Killing Me Softly. Vaka-vaka? Vaka-vaka. Tā bija vaka-vaka noteikti, vai ne? A, kas tiedēja to vaka-vaka? Kaut kāda Aguilera nebija? Shakira. Shakira? Tātad tas ir vaka-vaka. Shakira. Shakira. Yes. Lauren, too fast for y'all. Tas ir Ludacris. Too fast for y'all. Kaut kā. Jā. Jā. Just came home from doing a fool. Jā, jā, viss zini. Jā, jā. Tas ir Ludacris. Act a fool. Jā, bija tā dziesma. Jā, yeah. Paldies, labs. I got the power. Jā, jā, power. Nu punkts jau tev tu ir, yeah. The power, bet kas to izpildot? I get the power, labs jautājums, tā ir vienmēr. Jā, tā grupa ir ar četriem burtiem, un viņi saucas snap. Wow, Aivar, you're so smart, good. Jā, šī grupa ir no Vācijas, un dziesma ir iznākusi 1990. Gadā. Anaconda and Nicki Minaj. My anaconda don't want none unless you got buns, hun. Nav nejausmas. Es arī nezinu. Michael Jackson? Maroon 5? Symphony kaut kāds, ne? Na, na. Na, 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 na. Sugar, Maroon 5. Yes! Tā. Bet nosaukums. Jā, tu zini? Nē, es zinu apmēram. Pagad. Man Eater. Nav kaut kāds Single Ladies varētu būt. Izklausās pēc Single Ladies. Ah, the Single Ladies. Put your hands up. Paga, šī ir taču Rihanna. Jā. Ponde Replay. Maz bija. Zin, tas ir Kanye West un virgojošās gaismas ir Flashing Lights. Nu, gan es jau atradu. Piedod. Ar mani visiem būs gudri. Es tā skatās, lai tas ir guru mūsu komandā. Imants Kalniņš pūta vējiņi. Ne? Nē, var vēl palaist? Palaižam vēl. What? Okay, tā ir kaut kāda no folkloras, ne? Balējam neguļam? Oh, grupa vismaz varētu nosaukt. Tu nepiespiedīsi šodien. Jumprava? Jumprav, tas toču, to es zinu, dziesma, Jumprava un kaut kāda dziesma, kaut kādā krāsā, kaut kādā baltā krāsā, baltā krāsa, Jumprava, balta. Viņš šķītoja, es zinu, viņam ir šazemes ieslēgts kaut kur kabeta. Šazemes neuzminēja šķītoja. Mūsu sirdī tabā. Oh. Tas bija latviski? Latviešu, jā. Tas ir Raul Seilans. Kaut kas modernāks, ne?
Kaut kāds Bermudu divs tūris. Bermudu divs tūris. Tur nebija kaut kas mūsu sirdī, te kaut ko tur vēlas, bla bla bla. Jo mums ir diskotēkā! Ir? Jā, jā, ir. Tā kas tur bija diskotēkā? Bermudu divs tūris. Disko. Oh, wow. La Misa Negra. Jā, zini, kas izpilda? Kaut kāds Julians. Julius no kaut tingo. Tingo la Misa Negra. Juan! Juanes. Juan! Juan! Juans! Kur tu esi Juan? Kur Juan! Tu... Man, pa kome? Por qué Maria González? Por qué Andri? ¿Qué pasa? Juanes? La camisa negra. Negra. Ok, būs tā. Tiesnesis saka, nebūs. Kā pasa, tiesnesis? Cik latvieši ir gudra tauta, mēs zinām dažādas valodas. Tā kā, jā. Mēs minam dziesmas pāris ir angļu valodā, mums ir te spāņu valoda, to līdz būs gan jau kas itāļu, tad vēl ķīniešu. Jā, un... Jā. Un... Mēs vienmēr atsveicinamies četrās valodās, patiesībā arī. Nu tā, kad ok, davai, viss čau, čau jā. Nu, tur bija, taču ir četras valodas. Es zinu, bet es aizmirsu, kas ir izpildētājs. Varbūt bišķīt vairāk varu pat... Ah, tu man ļauj... Jā, es zinu šo dzies. Nu labi, Aivar, es padodos. Labi. Saki. Tas ir Wonderwall dziesma saucās un izpilda šo grupu Oasis no Labritānijas. Because maybe... Ariana Grande? Nebūs. Ok. Sia. Sia, pareizi. Kas pēc dzīves? Kāds Sia? I get you, baby. Nē, Sia ir tāda dziedātāja. Popsiku laiža riktīgo. Sia... Cheap Thrills. Tas mums ir Sia! Cheap Thrills! Viens punktiņš man. Sveiciens visiem, kuriem ir Sia. Jā, vēl, kad mums nav. Baigi, stulbi. Jā, es zinu. Labi, es tā tev nu, es tev nezinu. Iespēju. Tu nezini? Nu, nezinu. Tur es tev izskaidrošu, tur ir klips, kur čaļi tādi maskās dejoši to. Ne. Mašrums. Mašrums? Jā, tikai krīviski. Mižu dāmi tāja ļoti gribu. Dzirdēji tā? Jā, un bija variants. Jā. Kāpēc tu nespiedi? Vajadzēja visu blies tādā. Gribi pomidori salāti. Kaut kas jau trāpīja. Bet tas taču ir... Nu tā ir... Lūdzu atceries. This girl, she made her. Jā, this girl. Bet Robin Schulz, ne? Robin Schulz, ne. Faigo arī nebija, ne? Ne. Es zinu. Kungs, jā? Kungs, this girl. Jā, arī tāda. Mī. This girl. Right here. Jā, šo es zinu. Dziesma bija vēl kaut kāds video, kur bērniņš laikam auga. Violetās jā, fonā. Jā, pareizi. Bet ir grūts uzdevums ir uzmanēt. Kas izpilda. Jā, nu piedod Olga, bet šī ir Massive Attack, jeb Massive Teardrops. Oh, no! Bet redzi, tu atcerējies vizuāli, ne? Jā, es vēl uz vizuāli. Pēc kukarāķi. Garāka versija. Extended. Oh! Take on me. Bet yeah. Kaut kāda cita grupa, tas nebija AHA, tas bija kaut kāds... Ir AHA? Ok, AHA, take on me. AHA, take on me. Cheaters. Tas ir tavs lauciņš? Tas, nu, tas ir latviešu kaut kāds. Tas ir latviešu like dziesmu, diemžēl. Don't. Don't. Sāpa naktī. Don't.
sāp naktī. Kas tev sāp? Salaps tas sirds. Labi, labi, okei. Okay. Viņš ar ozolu. Dons un ozols sāp naktī. Dons un ozols? Nē, salaps tas sirds. Kāpēc mēs šodien ir labi domāju? This love is... Maroon 5! Ah, jā? Ar māc, jā. Nu jā, es zinu, jā, pagaidu. This love? This love. Nu jā, tavējies, tavējies. Uz pusēm. This love, čau, tevis. Es zinu, Kylie Minogue can get out of my head, vai kaut kas tāds. Jā? Pūkdīši, man, ir pieci vispār atbalsti. Put your hands up for Detroit. A lovely city. Tā, Fede Legrand, tas bija, man liekas. Ne? Yeah? Yes. Backstreet Boys, ne? Jā, Backstreet Boys, bet tas... Backstreet Boys, nu, ko man tas dod? Saki, ko pazīt vispār viņu dziesmēm? Backstreet, back, alright. Tā ir tāpat, kā viņam nosaukums? Backstreet, back. Nezinu, Backstreet. Rock your body. Everybody. Rock your body. Backstreet Boys, everybody. Shake your body. Rock your body. Tas ir... Tas ir drake? Jā, Drake. Nē. Bet dziesmu nezinu, nē, tas, nu nav jau tā arī tā. God's plan, Drake! Jā, jā, apsveic. Bet uz pusēm noteikti, vai nē, vai kā? Varam, jā, jā, tu teici drake. Es teicu Jesus plans, nu jeb God's plans. Jā, Dieva plāni. Jā, Dieva okay. plāni, jā. Nu, svētdiena. Jā, svētdiena ir diena, kad jāiet uz baznīcu, nedrīkst tīrīt māju, nedrīkst strādāt, vajag atpūsties un mums labāk atpūt ir skatīties raidījumu siksnē dziesmu. Ahā, tārāra, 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 bet kas dzied tūlīt, tārāra, es šitā dziesma visu laiku liku, man ļoti, ļoti patika viņam. Tā ir, man liekas, dziesma par vienu alkoholisko dzērienu. Varbūt padodies? Tā... Nē, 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 dot man labi. Iespēju. Tu tāpat jau tik daudz atminē. Nu, labi, varbūt drusim. Tā. Paka piedziedām man jāatceras. Piedziedām, tad tur varbūt bija tā dziesma. Piedziedāms ir viens vārds. Man šī dziesma ļoti patīk. Nu, labi. Labi, tas ir Pitbulls un dziesma saucās Fireball. Fireball. Zināju, tad dziesmu, bet nu labi. Ja tu skatu par ādijos konto, tu lūdzināji. You ain't nothing. Elvis Presley. Hound dog. Tu esi reāli spēlē klubos. Tas nav... Zini? Tās čikses, kas skraida pa māju, kaut ko tur par draudzību, nē? Kaut kas tur... Spice Girls. Spice Girls, kas viņam bija tu dziesmā? Get your act together, we could be just fine. I'll tell you what I want, what I really, really want. Labi, ka tu izslēdzi savādāk man galvu nokrist. If you wanna be my lover? Vienkārši nosauc atsevišķi visu tos vārdus. Lover, if you wanna be. Spied, tā jau lai. Spice Girls, wannabe. Un sešos no rīta. Ai, zinājies karbunkuli! Tur ir karbunkulis. Un dziesmu izpildījām
Atvainojiet, Rīsīs. Raimonds Pauls izpildi daudz dziesmas. Nora Bumbiere. Kāra Bunkulis. Galvenais, es teicu, ka es zinu latviešu dziesmas un zinu nosaukumu. Diskutīgā varietā. Smalvs, jā. Es vienīgais, ko var palīdzēt tev šajā brīdī, ir šo koreogrāfiju, varbūt tu var atminēt kaut ko. Kaut kāda bija tā grupa, kas bija, manuprāt, viņi ir kaut kādi karbumpūlis un bija, es aizmu, bravo, grupa, bravo, un es man karbumpūlis, vai zilais karbumpūlis, nu karbumpūlis, jā. Aiziet! Amy Winehouse? Mm-hmm. Black, nebija Black, nē, no. Ja tas ir par kaut ko citu. Par kaut ko citu. Nav par galvo krāsu. Varbūt tu zini nosaukumu. Es zinu. Nu, labi, saki, es, jā. Jā, Amy Winehouse, teica jā. Olga, un Aivars saka Rehab. Super, nu, jauki. Tāpēc citu šo dziesmu uztaisīja pat oficiālā versijā remix ar Jay-Z. Ja kāds zina vai nezina. Kas tas pa gabalu tāds? Tas bija Avicii Cooper izpildījumā izklausās. The Hobos. Kāda dziesma. Pagaidi, pagaidi. Lululu. Lululu. Jā, atkal pa vienam punktam būs mums. Jā, viltnieks tāds. Tu-tu-tu-tu. I just came to say hello. Martin Garrix. Martin Solveig. Martin Solveig, hello. Ding. I just came to say hello. Jā, da, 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 da. Tu zini, ja? Satisfaction. Bob, nē. Bob, nē. Vāc, ka Benny Benassi. Satisfaction. Jā, pareizi. Es parasti Viļānos spēlēšu to dziesmu. Jā, Viļānos. Viļānos bija vislabākās Disney. Jā. Ar Benny Benassi. Jā. Vop, tā arī vajag, tā arī vajag. Viļāni, tiekamies kaut kād! Šī gan ir interesanta melodija. Tev ir idejas? Ir. Nu, labi. Bet pagaidām tikai idejas. Idejas. Go on. Love is a burning flame. Es pats šai dziesmā esmu taisījis vienu remiksu. Nu tādu rīdram varētu teikt, ne remiksu. And it burns, burns, burns. Oh, tas bija Ring of Fire. Un kas šo izpildītāju atprāts? Pareizi, tas ir Jānis Nauda. Jānis Skaidrā Nauda. Johnny Cash. Johnny Cash. Atkal kaut kādi latvieši. Tas kaut kāds uz Russell puses, ne? Russells, tur Sabrina Berezina, tur Tīna, ot viņi tur savā katlā varās. Tā ir visi šitie trīs kopā. Divi. Tātad Russells, Samanta, Tīna. Russells un Berezina. Russells un Berezina. Spied. Dzīvo brīvi, neko nelaid vējā. Kaut kas no tā ir. Tas ir Russells un Samanta Tīna. Sabina Berezina. Nu, reidz, es taču nezinu. Labi, sauc visu. Es jau aizmirs. Berezina, tu teici, tikko tu pats nē. Es nosākumā izmirs. Es apjūku. Dzīvo brīvi. Sabina Berezina un Russells. Ja? Jei! Tā. Tu ātrāk spēd nekā es. Viss labi. Atkal viss labi. Let's go. Okay.
Nu, tas bija arī šitajā Kanye West dziesmā, šitāds kaut kur. With nobody. Bound to be dziesma, bet nobody to love. Nobody to love. Jā, jā. Un izpildītājs ir... Rudimentāli nebija. Ne? Rudimentāli, ne? Vai ne? Sigma. Jā, ja? Nu, Sigma. Nobody to love. Tas bija arī Kanye West dziesmā Bound to, šis balss samples. Tas arī bija viss? Tev ir ideja? Pagadav. Zini šādu? Šī ir grupa Justice un dziesma We Are Your Friends. Bet vispār man vēl viens nav uzvarējis, tā kā jums ir challenge, kurš man uzvarēs. Tie ir tie jaunie ķīnieši, japāņi, korejieši. Sorry, BTS, sorry. BTS, jā, jā. BTS. Diamonds. Nē? Kaut kāds BTS, tas... Destiny? Destiny. Nē. Vilnis, vienmēr Vilnis ir ar mani. Vilnis. Dynamite. Dynamite, aizvīgi. Dynamite! BTS! Yes! Weekend? Weekend. Varbūt nodzied visu to, un kāds pateiks taču, kas ir kāds vārds. Weekend. Es īsti nezinu, kā tur ir pareizi. Parasti dziesmās ir nosaukums tajos. Because I can feel my face when I'm with you. I can feel my face. Yeah. Weekend. Oh, all and jump. Black and peace, melnās pupiņas. Un my hump. Vai kāds zina, kas ir hump? Hump, jā, vat kas ir my hump? Hump ir apaļumi. okay. bet tās taču ir weekend. The blinding lights. Lights, jā. Pietrūks ballītes! Šausniek pietrūks, jā. Makarena? Makarena. Makarena? Bet es nezinu. Olga, atkal punkts, bet kas izpild? Varbūt es varēšu vienu punktīnu nopelnīt. Davai. Ja? Dodat. Los del Rio. Juhu! Makarena! Ai! Es starp citu nesam depo biju. Depo nepārdod dēļus cilvēkiem, kuriem nav sija. Viss. Tiekamies. Čau, vai tā, viss, ej prom, ej prom. Jā, ārā ir augsts un mēs gribam sasildīties, un lai arī jums ir sajūta siltāk. Čau, čau. Čau, tiekamies, siksnējam dziesmu kopā. Nu, ko es šovakar esmu pakās, tas arī ir viss. Brēni apsveica. Paldies. Malacis, daudz dziesmas uzminēja. Kas tā paskaņa? Vai tas nav raidījuma beigas? Ir raidījuma beigas? Kur tu esi raidījums? Tu jau prom? Diemžēl tiekamies pēc nedēļas. Dārta, lūdzu, pasaki savu vārdu. Dārta. Let's get it, bro.